šodien šeit stāvot pie šīs vēsturiskās ēkas ogrē un līdzās monumentālajam Latvijas karogam, mēs varam būt pateicīgi, ka mums ir sava valsts. Ogrēnieši ir sarūpējuši brīnišķīgu dāvanu mūsu valstī. Pateicībā un lepnumā par savu tautu, kas spītējot politisko peripētiju dažādiem vējiem un svešu varu pāridarījumiem, tautai, kurai spējusi celties un iet uz priekšu un izcīnīt savu neatkarību. Leposimies ar to, ka mēs dzīvojam Latvijā. Ar Latvijas valsts prezidenta, Latvijas karoga biedrības priekšsēdētāja, Ogres novada pašvaldības deputātu, vadības un Ogres evaņģēliska luteriskās draudzes mācītāja piedalīšanos Lāčplēšu dienā tika atklāts un iesvētīts Latvijā pirmais monumentālais valsts karogs, kurš nu ikdienu plīvos Ogres pilsētas centrā pie Kūrmājas. Ogres novadams nozīmē, ka mēs esam pirmā pilsēta, kas ir šādi karogi izvietojusi. Otlieta tas nozīmē to, ka tas ir valstiskais simbols un ka viņš ir godā turēts. Jo agrāk atmodas laikā šo valstisko simbolu mēs pacēlām virs tautas nama. Bet tā kā tautas nams ir privatizācijā un uz viņu vairs mēs to nevaram izdarīt. Tā kā es domāju, ka arī priekš tiem cilvēkiem, kas pacēla šo karogu, tas ir būtiski. Ka tā ir pēcticība, kad mēs turam šos valstiskos simbolus godā. Man liekas, tajā brīdī, kad tika karogs pacelts, mēs visi sajūtāmies diezgan vienoti. Jā, tā bija ļoti labi sajūta, jo jūtāmies tādi patriotiski ļoti. Kā norāda iedzīvotāji, šāda monumentāla karoga plīvošana pilsētas centrā ikdienu atgādināšot, cik patriotiska tauta mēs esam un cik dārga mums ir tēvzeme. Sakiet, ko jums nozīmē Latvija? Nu, mūsu dzimtene. Kurā mēs dzīvojam, kurā mācījāmies, kurā strādājām. Protams, mēs gribam, lai Latvija būtu neatkarīga kā tagad, lai viņai nekas nedraudētu un mēs varētu dzīvot mierā un saticībā. Es domātu, ka citiem būtu jāpriecājas par to, ka viņiem ir valsts Latvija un kad viņi piedzims Latvijā, lai viņi nākotnē. Nepamēt savu dzimteni. Savu zemi, savas mājas. Kā jau teicu, tur vieta, kur atgriezties, bet vieta, kur tev vienkārši jābūt. Vai no ātrāk, vai no vēlāk, vienkārši tavas mājas. Monumentālā karoga idejas iniciatori bija Ogres novada domas priekšsādātāja vietnieks Egils Helmanis un Ogres novada domas deputāts Egils Dzelzītis. Jāatzīmē, ka Ogre ir pirmā pilsēta Latvijā, kas īstenojusi šādu patriotisku projektu, gatavojoties Latvijas Republikas 100. Gadadienai, kas Latvijai apritēs 2018. Gadā. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Kristaps Dravenieks, Ogres apriņķiziņas.